Mani sauc Mārtis Feldbergs, man ir 17 gadi. Esmu dzimis Cēsīs, bet pašlaik dzīvoju un mācos Talsos. Par nākotni man skaidra plāna nav, taču zinu, ka nebūšu cilvēks, kas sēdēs birojā pie datora ar uzvalciņu. Paldies! Kopš tās dienas Miss un Misters Talsi skaistam konkursā aizritējuši vēl 17 gadi, un radošās atpūtas pagalms tiltiņi šobrīd ir kā pierādījums, ka tolaik Mārča teiktais ir patiešām īstenojies. Ar nerimstošu uzņēmību nātrēm aizaugušā lauku sētā ērgļu pusē, viņš šobrīd radīs vietu, kur pavasaros pulcējas ērču un karūs ķērāji, kur neparastā apaļā kanģas laboratorijā top dažādi uzlējumi, bet pati vieta ik uz soļa rada mājas un latviskuma sajūtu. Bet tagad par visu pēc kārtas. Kā tas nākās, ka tu esi šeit, šobrīd šeit, nu, un ir stāsts par to, ka tu esi atgriezies savu vectētiņu mājās? Cik tur ir patiesības? Patiesības tur nav. Vectētiņu mājas ir savi 100 bišķi mazāk kilometri no šeienes. Bet tas stāsts man Vidzemes augstienē sākās 2004. Gadā, kad es sēdēju Rīgā savā frizētavā, jo pēc izglītības esmu frizieris. Un sapratu, kad es skatos ārā pa durvīm, pa logu, un tā iela, tā čaka iela, un smir tas asfalsts, un tie cilvēki tur klīst, un tas viss man vienā brīdī tiešām baigi bija apnicis, un es sapratu, ka es vairs negribu dzīvot pilsētā, un kur gadies, kur ne uz galda stāv nekustamo īpašumu žurnāls, un es viņu šķirstu, un atrodu, ka ir ērļu pusē viens īpašums nopērkams, kurš maksā tieši tik, cik man kontā ir nauda. un tad, nu jā, bija jābraukt lūkoties tas īpašums, jo gribējās tiešām ārpus tās pilsētas, gribējās prom no pilsētas, jo es kaut kā vienā brīdī sapratu, ka es nevaru kaut kā īsti atpūsties arī tajās brīvdienās, tad, kad tu esi pilsētā. Un es arī neredzēju jēgu tam, ka es strādāju pie kāda un esmu kā darbinieks un pelnu kādam citam naudu. Es jau tad sapratu, ka tu esi tomēr gribu būt, lai arī cik maziņš vai kā, bet tomēr uzņēmies un darīt tās lietas, kas man patīk, kas man vislabāk padodās un priecēt pārējos cilvēkus ar to un tādā veidā arī nopelnīt savu maizi. Tā kā. Viens no tiem ir šis ērču ķeršanas čempionāts. Kur pat grūti ir izrunāt, vai ne? Ērču ķeršanas čempionāts. Tāds arī es tev pilnīgi piekrītu. Jā, nu tas bija tāds viens ar Māri Olti kopā mēs izdomājam šo te projektu. Jo bija lieta tāda, kad es sapratu, ka tajos mežos ir baigi daudz tās ērces, un tad to defektu par efektu pārvērst, un ka viņas tā kā varētu iet mežā un varētu lasīt un tamlīdzīgi. Bet man gribējās, lai no tā pasākuma sanāk kaut kāda divcīņa, un lai tur vēl kaut kas cits interesants ir klāt. Un tad mēs ar Māri pie kafijas tases sēžot runājamies, un es viņam saku, tā kā, nu man ir tās zivis, bet tās parastās karūsas tikai. Vai tur kaut kas var sanākt? Viņš saka, jā, liec klāt to karūsu ķeršanu, un tad sanāca ērču un arī karūsu ķeršanas čempionāts divcīņa. Cilvēki brauc forši atpūšās, pavada forši dienu un vienkārši gūst labas emocijas. Bet patiesībā jau tu esi tāds pilsētas puika, vai tomēr nē? Laikam nē. No tās pilsētas man varbūt ir nedaudz tas skatījums, tas atšķirīgais skatījums, kas ir tiem cilvēkiem, kuri visu mūžu ir nodzīvojuši laukos. Jo, ja tu nodzīvo visu mūžu laukos, visu laiku vienā vietā, tad viena tā lieta, kas iespējams tev pietrūkst, ir tā spēja saskatīt tās interesantās un vērtīgās un foršās lietas apkārt. Ja tu visu laiku ar viņām dzīvo, tu viņas vienkārši vairs neredzi. Un tad tajā 2000. Sākumā, kad es sāku šeit braukt un sāku to visu attīstīt, es redzēju to, ko tad tik nevar uztaisīt. Ja? Un tad metos tajā visā iekšā. Un, protams, skepse jau bija no daudziem par to, kas tad uz tiem taviem džungļiem brauks vispār. Kas tad vispār, vai te vispār iespējams uztaisīt kaut ko skaistu no šīs te pamestās vietas. Bet ir, tā ticība iekšā bija un tā vēlme bija ļoti arī liela. Kas tev palīdzēja saņemties? Droši vien palīdzēja saņemties īstenībā tas, ka tu saproti, ka tu jau neko citu dzīvē laikam tomēr negribi darīt un nemāki darīt. Un tad tev vienkārši ir jādara tas, ko tu vislabāk māki darīt. Un tā ir tā vidas iekārtošana un ciemiņu uzņemšana un viesmīlība. Tas droši vien ir tas, ko es laikam māku darīt tomēr vislabāk. Un tas nozīmē, ka tas man vienkārši ir jādara, un es to arī daru. Un tas viss roku rokā ar ģimeni, par kuru Mārcim nevien prieks, bet pat pamatots lepnums. Par ģimeni runājot, man ir smukais komplektiņš, puisīts un meitrīt. Ja? Mīļa sieva, kas māk gatavo ēst, kas nav mazsvarīgi, kas atbalsta mani manā darbā.
Un jā, ar sievu mums ir ļoti labi, laba saskaņa šajā te brīdī, kad brauc pie mums ciemiņu, jo es atbildu par dzērieniem, viņa atkal par ēdieniem vairāk, un mēs viens otra darbā nejaucamies. Un viņa tiešām ļoti prasmīgi uzņem ciemiņus un pabaro viņus. Tā tandēmā strādājot, paiet viņu vasara un turisma sezona. Taču, kā stāsta Mārcis, kopā ar Ilzi savulaik piedzīvots arī posms ārpus Latvijas. Visi latvieši brauca uz Angliju, un tad mēs domājam, ka mums arī ir jāpamēģina. Nebija tā, ka nebūtu darba vai ka būtu jācieš trūkums, bet mēs vienkārši nolēmām, jā, ka tas ir jāizdara kaut kādas pārmaiņas vajag dzīvē un aizbraucām uz Angliju. Pastrādājām tur dažus mēnešus un sapratām, ka nu, tas ir pilnīgi kaut kas tāds, kas mums vispār nav domāts un nav paredzēts. Un vēl pēc tam aizbraucām uz Spāniju mēnesi, padzīvojām, arī it kā meklējām darbu, baigi meklējām darbu, bet neatradām viņu. Un tad smuki braucām mājās un turpinājām attīstīt šo te visu pasākumu ar lauku turismu. Jā. Bet šobrīd šeit esot tev pašam sanāk gana bieži, arī pasēdēt uz tās laipas un pamakšķerēt, vai vairāk tas viss ir tā kā citu kļūt? Īstenībā sanāk laika, jā. Es ik pa laikam man patīk vienkārši apsēsties kaut kur saulītē un pabaudīt tos darba augļus kaut kādā brīdī un paskatīties, cik smuki ir sanācis, atcerēties tos grūtos brīžus, cik grūtas bija to visu izdarīt, bet man tagad tas viss ir. Mums ir izdevies noteikti šo te ainavu diezgan lielā veidā pārvērst, jo arī, protams, šis te dīķis tajā laikā, kad mēs šo īpašumu iegādājāmies, bija tāds krietni mazāks un tāds aizaudzis dūkuznājs. Tas tika izrakts un tika izrakts šīm te bērziem apkārt kanāls, un tad mums ir pašiem arī sava sala šeit, un ļoti ainaviska vieta veidojās. Un man kaut kā dzīvē tas ainaviskās lietas un tas, cik tās lietas labi izskatās, tomēr ir svarīgi un patīk, un laikam arī padodās. Bet ja tev lūgtu paraksturot vispār, cik liels atbalsts ir turismam Latvijā? Par ērgļiem mēs tikai jau pieskārāmies, bet vispār ir atbalsts? Ir dažne dažādi fondi, tu vari rakstīt projektus, it kā jā, bet kaut kādā vienā brīdī laikam es esmu tomēr sapratis, ka bieži vien to fondu apguve un projektu rakstīšana tik ļoti ierobežo tevi tavās vēlmēs un sarežģīto pasākumu, kā arī sadārdzina, ka kaut kādā brīdī tev vairs īsti negribās tos projektus rakstīt un kaut kā vairāk gribās paļauties uz sevi. Jo, protams, projektu realizācija ieliek tev kaut kādos grožos, ja tu esi uzrakstījis projektu, jo tev ir jāatskaitās par to diezgan daudz gadi vēl un tev ir jāsasniec tie mērķi. Un ja kaut kādā vienā brīdī tu tomēr saproti, ka tu tomēr vairs negribi to darīt, tev it kā nav atpakaļ ceļa. Tev šeit ir mērķi, ir vienalga visu laiku šos gadus jāsasniedz, vai vienkārši jādod atpakaļ naudu. Jā. Tas liecina, ka tu esi kā cilvēks tāds tendēts tomēr uz neatkarību. Jā, nu tieši tāpēc arī tas uzņēmums, jā, nevis strādāt kaut kur citur un jā, nepatīk lietas, kas iegrožo, ierobežo. Un tur ir tā, man liekas, tā liela atšķirība starp laukiem un pilsētu, ka pilsētās ir tas moments, ka tas spiediens uz to, ka tev visu vajag. Tev vienkārši tiek iestāstīts tas, ka tev visu vajag, tev pērc šito, paņem kredītā to, un cilvēks, jā, man to visu vajag, viņš to visu sāk ņemt, un tie maksājumi tikai aug, un līgumi viss ir saslēgts, un tad vienā brīdī tu saproti, ka tu jau nevar tā vienkārši pateikt, es tagad atpūtīšos bišķiņu, jo tev ir milzīgas saistības visu laiku, un tu esi tajā vāveres ritenī iekšā, un tev vienkārši atpakaļ ceļa vairs nav. Un man liekas, laukos ir tā priekšrocība, ka tu vari kaut kādā mērā tomēr bišķiņu distancēties no tā vāveres riteņa. Un... Bet iespējas ir pietiekoši daudz, teiksim, jauniem cilvēkiem šādā ērgļu pusē? Tādā... Iespējas ir, ja tu pats arī gribi darīt, ja tu nebaidies no darba, ja tev ir idejas, spēja sameklēt un piesaistīt šo te pirmo kapitālu, šīs te finanses, kur es domāju savukārt, ka man tas pietiekami labi nav izdevies, tomēr iespējams tāpēc arī tas viss tik ilgi tapa šeit, nevis pāris gados, bet principā 10 gados. Bet ja mēs pakāpjamies kādu laiciņu atpakaļ un paskatāmies tiem pirmajiem patstāvīgajiem gadiem, ar ko tas ir gājis cauri? Nu, tā nav uzreiz šī vieta. Tā ir tāda gana raiba vēsture tomēr. Jā, nu tā šī vieta jau ir tikai, jā, nu pēdējā, nu tā, ka tādā produktīvā ziņā šī vieta ir tikai pēdējos pāris gadus tādā ziņā. Pirms tam tas visu laiku bija gadījuma darbi, darbs celtniecībā, ļoti daudz, kas man, kā es smējos,
diemžēl padodās, bet nepatīk, vai nepatīk, bet diemžēl padodās, ja. Bet tas bija tas arī, kas man padevās un kas un kādā veidā es varēju sev un savai ģimenei un šim te visam pasākumam nopelnīt naudu. Un jā, un tur pagāja diezgan daudz gadi, principā, tu tā kā strādā, lai nopelnītu naudu, un tad tajā brīvajā mirklī tu nāc šeit un to naudu investē šeit un būvē visu to. Un tas tāds diezgan grūts periods bija, jā, kamēr es nonācu līdz tam, bet paldies Dievam, es nonācu līdz tam. Un frizētavu? Un frizētavu šad tad brīvos brīžos kādam draugam tiek mati nogriezt, jā, bet tā... Bet bija laiks, kad strādāji tieši? Bija laiks, jā, kad es Rīgā strādāju salonu frizētavā Brigita, man liekas, 6 gadus nostrādāju kaut kur, jā. Bet tas patīkamākais laiks, pat principā, bija tieši, kad es strādāju ar bērniem, bērnu frizētavā. Nu, tajā laikā es biju riktīgi top bērnu frizieris ar vislielāko pierakstu pie manis un tā. Man ļoti patika ar viņiem strādāt, saprast viņus, tā kā runāties, smieties ar viņiem. Tas varētu būt arī turpinājums, kāpēc tev bija raidījums jaunatnē? Jā, tur arī tā interesanti tas viss pavērsās, kad mums bija sadarbība ar Latvijas televīziju frizētu vai Brigitu, un mēs griezām un taisījām frizūras Juniors TV raidījumu vadītājiem. Un tad kādā jaukā dienā pati producenti man uzrunāja Mārci, varbūt arī grib pamēģināt vadīt raidījumu. Un tad es to visu tā kā pamēģināju un tā kā laikam kaut kas arī bišķiņ tā kā sanāca. Nu, labi, Juniors TV bija tāds raidījums, kurā vienkārši bija jāierunā pieteikumu teksti. Tas varbūt nav nekas tāds šausmīgi sarežģīts un kaut kas tāds grandios. Bet tad nāca piedāvājums vadīt arī rīta tiešraides raidījumu Latvijas televīzijā Šurpu turpu rīts ar Mārci. Bet, protams, atceroties to laiku ar šīs dienas acīm, man liekas, ak, cik žēl, ka man nebija tās pieredzes un to zināšanu un tās dzīves gudrības tad, tajā laikā, jo tad es būtu spējis izvērst šo raidījumu daudz saistošāk, daudz interesantāku, ja tas tad, nu, ja es būtu skaties to visu šīs dienas acīm, tā kā, bet tas bija tāds ļoti interesants un patīkams laiks un, protams, pirmās atpazīšanas, kā populāri cilvēki, ka tevi atpazīst uz ielas un nāk klāt tev un šitais tas Mārcis. Mums pirmajā brīdī tas likās tā baigi aizraujoši, pirms ar laiku tu saprati, ka tas tomēr tā kā nogurdina un tamlīdzīgi. Bet jā, bet es esmu visu kaut kam izgājis cauri un tagad man tas noteikti lielā mērā palīdz darbā ar cilvēkiem. Jo ikdienā, protams, es strādāju cilvēkiem ar ciemiņiem, kas atbrauc pie mums forši pavadīt laiku. Gan radošās atpūtas pagalmā, gan kanģis laboratorijā. Un tas noteikti noder, jā. Bet pieminot šo popularitāti, vai nav traucējusi māsas atpazīstamība? Un cik tas ir palīdzējis vai traucējis? Nē, nu, kaut kādā ziņā noteikti tas ir, protams, palīdzējis. Bet, nu, traucē tādā ziņā, ka tev ir bieži vien ar viņu kopā tā kā, nu, jāpārdzīvo tās kaut kādas sliktās dienas, tās cilvēku negācijas, kas plūst dažādi komentāri, kurus gan jau es jau vairākus gadus vispār nešķiru un nelasu. Un tad, protams, man ir sāpīgi par to, ja man māsai iet tā neīpaši. Nu, tādā ziņā, protams, jā. Bet tev pašam tā popularitāte nav kaut kādu negatīvo pusi devusi? Nē, tik traki populārs. Pagaidām es vēl nekad neesmu bijis. Redzēs, kā būs pēc šī raidījumā. Bet jā, viss kārtībā, jā. Šeit gan jāpiebilst, ka Mārcis ir nedaudz pieticīgs. Tautā viņu atpazīst gan ar dažādiem televīzijas šoviem, gan gūtajiem panākumiem kopā ar Ievas Karēvicas vadīto Madonas zaļo kori. Jā, starp citu kora vadītāja Ieva Karēvica, ko es ļoti labi jau tad jau pazinu, tā kā sapratu, ka tur var tiešām sanākt kaut kas labs. Jā, un tāpēc un īstenībā aizvilku šo te pasākumu mani sieva. Viņa pateica, Mārci, tev ir jāiet. Es gan zinu, neaizbraucu uz to atlases kārtu, bet tomēr aizbraucu. Un pēc tam jau sieva rūkti nožēloja šo te gājienu, jo vīrs nebija principā nezinu, cik nedēļas mājās. Jā, paralēli tam es ik pa laikam esmu vadījis interesantus dažādus pasākumus šeit no ZZ čempionāta pasākuma kā raidījuma vadītājs. Un tad bija man dzīvē viens posms tāds, kurā es strādāju pa naktīm. Tas bija TV3 nakts interaktīvais šovs Čil, kur principā darba laiks bija no kaut kādiem 12.1 līdz 5 rītā. Visu nakti tātad stāvēt kadrā,
runāt visādas muļķības, komentēt īziņas, kas atnāk, un mēģināt vienkārši neaizmigt un neļaut citiem aizmigt tiem, kas visi skatās. Te es atkal biju izskatās pēc kaut kāda itāļa mafiozo. Nu, te jau redz ģimene. Nedaudz jau tāda sena bilde, bērni jau krietni paaugušies. Bet tādi mēs esam, jā, priecīgi un laimīgi, tieši tāpat kā bildēs, tā arī dzīvē ir. Saticīgi, saticīgi mēs esam tikpat, kā nestrīdamies, bērni mūs klausa. Idīle vienkārši mums ir. Vai ne, mīļā sieva? Jā, viņa piekrīt. Bet noraksturos, vai kāds esi kā vīrs? Kāds es esmu kā vīrs? Tas arī redzu. Es tagad padomāšu šo jautājumu. Kāds es esmu kā vīrs? Nu, kāds tu esi? Samuls, redz, kā tas jautājums, ko tevi Samuls, ne? Redz, viņš Samuls. Mēs atgriezīsimies pie šīs tēmas kādā no nākošajiem raidījumiem. Paldies! Ar humora pieskaņu viņš stāst arī par saulaino kāzu dienu, kad izbraukuma Zaksā Mārcis un Ilze jāvārdu teica te pat tiltiņos dīķa malā. Būdami radoši un apzinoties, ko tieši vēlas savā īpašajā dienā, jaunieši paši rūpējušies par savu kāzu norisi. Jā, nu, protams, teritoriju pušķojāmies paši. Šīta bilde ir... Parāda tos beņķus, vienā sakot, vienā pusē beņķi un otrā pusē beņķi. Es saskatījos amerikāņu filmus, man arī ļoti gribējās tā kā vienmēr baznīcās rāda, ka vienā pusē sēž vīra radi, otrā pusē sēž sievas radi. Un tad mūsu gadījumā sanāca tāda, ka sievas radu pusē bija diezgan daudz cilvēki, bet manā radu pusē principā bija māsa pat nebija, jo māsa pie galda stāvēja, principā bija mamma. Manā pusē tāda bija mamma, un Ilzes pusē bija ļoti daudz radnieku. Turpinot pārlapot albumus, atmiņu atsaucam arī laiku, kad tiltiņu pagalmā viss vēl tikai tapa. Jā, paldies visiem daudziem talciniekiem, kas ir braukuši šajien dažādās talkās, bet ar laiku tomēr saprat, ka talkas taisīt es vairs negribu, jo cilvēki atbraucot talkot, tad, kad viņi ir nostrādājušies visu nedēļu tajā Rīgā, viņiem gribas vienkārši atpūsties, nevis tur vēl cik stundas grābt, lasīt, kasīt un tamlīdzīgi. Un tad es nolēmu, ka izdarīšu, ka pats, un tad draugus aicināšu tikai uz ballītēm. Un tas arī Mārcim godam ir izdevies, un galvenokārt jau runājot par Kandžas laboratoriju, kas tapusi kā pievienotā vērtība lauku turismam. Man ļoti uzrunāja vispār kaut kāds... Vispār uzrunāja iespēju kaut ko uztaisīt pašam, nevis tā kā ejt veikalā pērc to, pērc šito, bet tu tā kā pats spēj to visu uztaisīt, saražot, un tas vēl pietiekami kvalitatīvs ir. Un tad vienā jaukā dienā man nācās pagaršot vienu dzērienu, kas bija kandža, un es viņu pagaršoju, un es jūtu, ka tas nav kaut kas nu, drausmīgi pretīgs un negaršīgs, kā varbūt bieži vien ir ierasts. Un es saprotu, jā, es gribu kaut ko tādu darīt, es gribu kaut ko tādu taisīt, un es gribu, lai arī man tas sanāk. Un tad jau, protams, sākās eksperiment, tu tā kā uztaisi to dzērienu, bet ko tad viņu tādu pliku baltu dzersi, nu, tas baltu, bet caurspīdīgi. Un tad tā kā varētu kaut ko pielikt klāt, varbūt kaut kam uzliet virsū, un tad varbūt, kāpēc tad liet tikai virsū kaut kam tradicionālam, kā piemēram upenes vai āņogas vai plūmes, bet varbūt var mēģināt uzliet uz mārutka vai uz ķirbi vai uz vēl kaut kā jocīgāk. Un jā, tu saproti, ka kaut kas tik pa laikam tāds baigi interesants ir, parādās un garšo, jā, un ir interesants emocijas. Jā, bet tas ir tas, ko mēs daram visu laiku, mēs, tā teikt, esam nemitīgi ideālās garšas meklējumos, dažādos eksperimentos, un kā es smējos, mūsu eksperimentālai trusīši ir visi mūsu apmeklētāji, kuri to visu arī nogašo un pasaka, kādas viņiem emocijas ir. Un ne tikai, protams, pasaka, es jau tā kā pēc acību redzu, kas viņu galvās noteikti tajā brīdī, tad, kad viņi to iedzir. Ejam iekšā! Tātad izstāstīšu. Tātad ēka ir būvēta sākumā uztaisot tādu tā kā režģi. Tur tālumā tā čigānu pirts, to var tā kā redzēt, kā tas izskatās pašā sākumā. Tiek uztaisīts šāds režģis, pēc tam mēs viņu apvilkām ar sietu, un tika uzpūstas virsū speciālas putas, tādas, kas ļoti labi tur arī siltumu, un vienlaicīgi ir gan tev jumts, gan sienas, gan siltinājums viss vienā, pārkrāsots ar speciālu UV hidroplastu, lai saule un lietus nebojātu šīs te putas. Un tad
tā viņi izskatās. Un tieši šī neparastā ēkas forma un savdabīgais interjers ir tas, kas visvairāk piesaista gan pašmāju, gan ārzemju turistus. Un Mārcis ar azartu un nerimstošu humoru labprāt stāsta gan par dzērienu tapšanas procesu, gan laboratorijā redzamajām lietām. Šis arī ir īstais kanģi saprāts, bet tas ir nedaudz savādāks. Bet šo mazo demo modelīti mēs ņemam līdz uz izbraukumiem, lai cilvēkiem uz vietas varētu nodemonstrēt, kā tur tas viss noteikti, kā tur pil. Un tam līdzīgi, protams, ja mēs ar šādu te iekārtu paši strādāt, tas būtu ļoti ilgi un mokoši. Nevarētu nekad to gala rezultātu sagaidīt, bet priekš dažiem pilieniem un priekš vienas, tā teikt, mazās degustācijas pilnībā pietiek. Jā. Bet cik jūs esat legāli šādi te no kanģis darinātāji Latvijā? Es domāju, ka šobrīd jau pietiekam daudz, jo tā stiprā alkohola dzērienu ražošana neizbēgam rodās tajā brīdī, tad, kad tu taisi vīnu, jo sākumā viss vienmēr sākās ar vīnu. Ir vīns, vīns tāds, šitāds, šitāds, un ik pa laikam kādreiz tomēr kaut kas no tām partijām nesanāk, un tas vīns nav tik garšīgs, un tad vienīgais, ko tajā brīdī var darīt, ir vienkārši to visu izdzīt caur trubiņām, bet tajā brīdī, tad, kad es principā... Tad, kad man tapa tā ideja par kanģis laboratoriju, un tad, kad visu to sāku attīstīt, tas bija 2011. Sākums, tad, principā, es domāju, ka uz to brīdi Latvijā nebija nevienas tamlīdzīgas iestādes. Tik maziņas, tik oriģinālas, tik ar iespēju degustēt, braukt un pagaršot. Bet tamēr, kamēr es tur muļājos un visu to visu būvēju, beidzot tas viss nonāca līdz gala produktam, tad jau saradās jau daudzas citas vēl, jā. Bet viņš uztver kā konkurenti? Nē, tāpēc, ka mums katram īstenībā ir savādāka pieeja, pilnīgi un galīgi. Es esmu ievērojis, ka daudzi citi ražotāji ir ar tādu ļoti lielu vēlmi un deksmi tikt tajos lielajos tirgos iekšā un lielajos veikalos. Mums tas nav un es pieļauju, ka nekad arī nebūs, jo mēs vienmēr būsim mazais mīlīgais uzņēmums, mazais ģimenes uzņēmums, uz kuriem var atbraukt, forši pavadīt laiku, padegustēt un... Un mēs neizvērsīsim šeit, es domāju, nekad kaut kādu lielu ražošanu. Un tā arī ir viena no priekšrocībām, ko var piedzīvot viesojoties pie Mārča. Katram veltīt uzmanība un brīžam pat draudzīgs caršs. Mārči, visam šitām ir kurpju izpējas no tā vīna, no bērču vīna, no ābo vīna, jā? Ja? Gala produktu, cik stiprs tev ir? Nu, 85 kaut kādi, jā. 85, un tad tas viss tiek... Jā. Jā. Nu, tālāk jau jums ir skaidrs. Tālāk jau zinu. Jā, bet dāmas un kungi, mēs esam pietuvējušies tām liktenīgiem brīdīm, kad jums ir jāpagāršo šīs te dzēriens. Ar paliekošo garšu. Šī garša jums paliks vēl ilgi jūsu atmiņā un mutē. No. Lūdzu. Ojē, ziņa, pirmā atbildē. Nu, beidz, nu šitai pēc smaržas visu var pateikt. Nu, tas taču ir tas, nu. Nu, tas ir tas, ko iz... Jā. Bet tas ir, kas ir... Un kāpēc zaļā krāsā tās ir dāmas un kungi laksīs? Un te nu pierādās Mārča iepriekš teiktais par klientiem kā izmēģinājumu trusīšiem, jo degustēts tiek daudz un netrūkst nekārtīgas līdzdarbošanās un pārsteigumu garšas kārpiņām, ne sajosmas pilnu uzslavu saimniekam gan par neparasto piedzīvojumu laboratorijā, gan romantisko brīvdabas kino, kas izveidots tepat meža ielokā, un radošajām darbnīcām, kur līdz ar sieras iešanu vai ziepju vārīšanu, to parī māla trauki, un jau pavisam drīz piedāvāta tiks arī senlatviešu autentisko rotu darināšana. Cilvēku varētu atbraukt, jā. Un izkalt paši savu rokasprādzi, gredzenu vai saktu, tās principā būs senlatviešu tā kā autentiskās rotas, kaut kas tam līdzīgs. Es palēnām arī pats tā kā apgūstu šīs te prasmes, un jā, es arī būšu tas galvenais meistars, ka lai es paskaties, kādu es, saka, ka es tev to uztaisīju, paskaties, kādu skaistu uztaisīju rokasprādzi sievai, vai tad skaista vai ko sieviņa? Varīnši. Iedo buču. Kāds viņš ir kā vīrs? Tas tagad tā man tiek formulēts jautājums. Vai es tev pieeju tuvāk, lai tev vieglāk atbildētu? Es īsti neatbildēju uz šo te jautājumu par to, kāds es esmu, kāds vīrs, kāds es vīrs tev esmu, kāds. Es tā diezgan samūlu īstībā tad, kad man uzdevu šo jautājumu. Vai tu, Ilze, vari atbildēt uz šo jautājumu? Kāds es tev esmu kā vīrs? Skatoties man acīs. Es zinu, kāds tu esi kā cilvēks. Un tas varbūt arī ir tas, kāpēc mēs arī aprecējāmies, jo es tu iemīlēju tādu, kāds tu esi, kāds pēc savas būtības. Un tāds tu arī tur mēs kā vīrs.
Nu, ļoti darbspējīgs. Tas ir varbūt tā lielākā īpašība, ko es atbrīnoju Mārcī, kad ir ļoti, ļoti liels darbspējs. Jo es nezinu, cik vispār ir tādi cilvēki, kas nopērk tādu vietu pilnīgos džungļos ieaugušu ar mazu perspektīvu, varbūt īsti neredzot, ko tur varētu darīt. Nu, 10 gadi tas ir ilgs ļoti laika posms, man liekas, kur nu, arī es, ja pēc sevis skatos, tad, nu, es, man liekas, 100 reizes jau būtu atmetis ar roku. Ne tikai vienu vai divas, ja, jo, nu, tā lielais darbs, kas šeit ir ieguldīts, nu, tas ir to reti, man liekas, kurš var paveikt. Nu, viens pats, nerimstoši, nepagurstot, veltot ļoti daudz laika un spēku šeit. Nu, tas rezultāts, ko viņš arī iet, un to viņš arī var sasniegt, ja kaut ko ļoti paldies tev, Ilze, par šiem labajiem vārdiem.